Par spīti rudens drēgnajiem un slapjajiem laikam, Ķīpselā sapulcējies liels skaits cilvēku. Viņi sagaida savus sportistus un dokos piestāja viena laiva pēc otras. Šeit ir tikai divas labākās laivas no katras valsts. Ir laivas, kas stāv krastā, rezerves laivas ar rezervistiem. Tā nav sēdēšana uz vietas laivā ar pludiņu. Tāpat arī laivas šūpoja sportisti visu dienu stāv kājās, pārvietojas, maina savas pozīcijas. Ir smags fizisks darbs un pēc trīs dienu makšķerēšanas muguri ir beigta. Visi uzrunātie dalībnieki atzīst, ka gājis grūti un zivju nav bijis daudz. Sacensībās ķer tikai zandartus, asarus un līdekas. Zivis nomēra un palaiž atpakaļ ūdenī. Spiningotāji varēja laivot kur vien vēlas ar noteikumu, ka pulksten trijos ir jābūt atpakaļ sākuma punktā. Mēs bijām Daugavā, Ķīšezerā un otrā ezerā, Juglas. Sliktākie laikapstākļi ir tad, ja ir karsta saule un bezvējš, saka čempionāta rīkotājs, taču sacensību dalībnieki nav sajūsmā par šodienas laikapstākļiem. Manas rokas palikušas baltas. Man šodien bija patiešām auksti. Laiks visu padarīja mazliet sarežģītāku, bet par makšķerēšanu vējš netraucēja. Mums nebija tik grūti, cik citiem. Nebija nekas ļoti slikts, izņemot to, ka biju slapš un nosalis. Latvijas pārstāvji pēc sacensību pirmās dienas ir smaidīgi. Lai arī komanda bija labi sagatavojusies, laikapstākļi izjauca plānus. Mainījās ūdens līmenis un straumes. Mēs cīnījāmies smagos apstākļos un mājas ūdeņi atkal un atkal mūs saudzina, diemžēl. Jā, es neteikšu, ka te nebija kļūdas. Jā. Komanda izanalizēs šīs dienas sniegumu, lai sagatavotos nākamajām sacensībām rīt un parīt. Latvijā! Artūrs Oļševskis, Ivans Milovs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.